Baltas kā līgaviņas pārģērbušās kolkas lībiešu ansambļa laula dalībnieces un citas interesentes, lai ieskandinātu ciemu un prom dzītu ziemu, galvās tām krāšņi pašu darināti kroņi. Tādus mēs atradām arī Somijas muzeja krājumos un tādēļ mēģinājām to sadarināt. Un interesanti, jā, ka viņi ir krāsaini no dažādām tā kā avīžu galiem. Un mēs ļoti mūsdienīgi tam piegājām un griezām tur krāsainas reklāmas žurnālus, trēmeles. Arī tas bija kaut kas īpašs šodien. Pirms mēs te gatavojamies šim pasākumam, šiem svētkiem, ļoti dzirdēju, ka putniņi čivināja. Uzreiz ir sajūta, bet tā kā pavasaris. Un tā kā es uzskatu, ka tā arī ir, mēs ieskandējām ar mūsu skaistajām līgaviņām pavasara kolkā vismaz. Spring, spring, jēriņi, spring, kazulēniņi, es pati spriņoju, Savulaik lībiešu sievietes tiešām, ejot ķeketās, tērpās pat savās līgavu kleitās. Kopā ar viņām arī maskās tērpti putni, kas ir interesanta lībiešu tradīcija. Ja baltu tautas tērpjas dzīvnieku maskās, tad lībieši adarina tieši putnus. Ne tikai šoreiz, bet arī senos laikos ķeketās meteņos gāja tikai sievietes. Un ja bija domāts kāds vīrietis, tad arī sievas pārģērbās par to vīrieti. Rakstos tiek minēts, ka tā ir tā kā tāda pasaules apgrieztā puse, ja, kad arī pārģērbās par vīriešiem. Vēsturiskie materiāli arī liecina, ka ķekatnieces dziedājušas nepieklājīgas dziesmas un ja satikušas vīrišķi gāzušas togar zemi. Gaidot ķekatnieces, skatījos, te daži vīrieši kaut kur kaut kā parādās, bet viņi tā paslēpjas tālāk. Viņi jūta, jo šo līvu tradīciju mēs atzīmējam katru gadu. Ja, tā kā. Bet nu skaisti, es domāju. Vēlāk gan vīri parādās, jo meiteņi ne tikai aizbiedē ziemu. Tas ir arī laiks, kad kārtīgi saēdās, šoreiz pļedes un pūteli, jo pēc tam sākas gavēnis. Un vīri šajā dienā sarunājuši laivas biedru nākošajai zvejas sezonai. Savukārt sievas tajā laikā jau trīs dienas un vairāk iepriekš nedarīja roku darbus un mājas darbus. Un viņas savukārt arī šo laiku svinēja. Rotaļās lībieši izspēlēja, ka zvejnieka sievai nemaz nav tik viegli būt un mugura tā ļoti smaga. Kultūrvēsturisko mantojumu kolkas ciema ļaudis vēl turpina pētīt un cer meteņu jeb vaslāvu tradīcijas izzināt vairāk. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 Pakalni.